Sabiedriskā transporta pasažieri, kas līdz šim galvaspilsētas tramvajos, trolejbusos un autobusos varēja braukt bez maksas, piešķirtās atlaides Rīgas robežās nu varēs izmantot arī vilcienos. Šo pasažieru vidū ir skolēni, studenti, pensionāri, skolotāji, daudzvēņu ģimeņu vecāki, profesionālo un arodskolu audzēkņi. Tātad praktiski tas izpaudīsies tā, ka cilvēks ņem rokās savu etalonu, kāp iekšā vilcienā, iet pie konduktora, ja tā var teikt nopīkstina vai novalidē savu braucienu un iet apsēsties un brauc tālāk. Tas ir Rīgas robežās, tātad dārziņi, baloži, babīte, vecāki, jugla. Līdz šīm stacijām var braukt tātad pa velti. Tālāk, ja grib braukt tālāk, tad ir jānopērk biļetīti, kā tas ir līdz šim. No rīta gan bijušas tehniskas ķibeles, tādēļ etalons daudz izmantot vēl nevarēja. Tagad tās novērstas uzņēmumā sola, ka novembrī vilcienos etalonu varēs izmantot arī maksas pasažieri. Biļetes cena vilcienā neatšķirsies no cenas, kas jāmaksā pilsētas sabiedriskajā transportā.